Ideja par trīs bumbu spēlēm ir pavisam vienkārša. Četras dienas komandas sacenšas trīs komandu sporta veidos – minifutbolā, pludmales volejbolā un strītbolā. Pēc sacensību kopvērtējuma tiks noteikta labākā bumbu sporta komanda. Viens no organizatoriem Kaspars Heisters atceras, kā pirms kāda laika viņu uzrunājis Matīss Graudiņš un aicinājis iesaistīties pasākuma organizēšanā. Es teicu, Kaspar, nu, man ir tāda doma, bet nu, sākumā tā likās tāda nereāla. Tādā ziņā, kā to varbūt realizēt, pasniegt, bet tad soli pa solim un tā esam nonākuši līdz jau pirmajām spēlēm. Lai sacensības būtu pēc iespējas interesantākas un objektīvākas, tad tajās ir iekļauti īpaši noteikumi un ierobežojumi. Mačos vienas komandas sastāvā varēs startēt maksimāli 7 cilvēki, kurus nevarēs ne mainīt, ne aizstāt. Pat neskatoties uz to, ja tiks gūtas traumas vai būs kādas citas problēmas. Tas ir vairāk tādas spēles, teikšu, universāliem spēlētājiem, tur vairāk jādomā taktiski. Tur nav tā vienkārši atnāksim, mēs varbūt futbolistai baigie basketbolus, nu vinnēsim. Jā, varbūt atsevišķi posmi, jā, bet paši tās spēles, nu tur būs tad jāiesprings, teiksim tā. Sacensībām ir pieteikušās 8 komandas, kura vidū gan tādi, kas ar sportu nodarbojas regulāri, gan tādi, kam vienkārši patīk aktīvi pavadīt laiku. Vismaz, lai būtu vairāk pakustēties veterāni, lai vismaz izskrieties vēl joprojām. Viena no spēļu īpatnībām – komandām jābūt prasmīgām visos trijos sporta veidos. Dalībnieki, kas pieteikušies sacensībām, jūtas pārliecināti par savām spējām. Komandas tapušas dažādi. Citi sanākuši kopā pēdējā brīdī, bet citi jau kādu laiku apzinīgi gatavojās trīs bumbu spēlēm. Es domāju, ka nu, ceram uz tam augstākam vietam. Mēs ejam uz top 3 noteikti, es domāju. Nu, vajadzētu būt. Jūs tad, principā, apvienojaties vairāk daļ tām ballām, nevis priekš sevis ar pasportu? Nē, tikai priekš sevis. Nu, kāds apsies, tad tāda forša jautra gaisotnīte, un tā mums bieži arī pavadam paši kopā, nu, tad mums tas tāds arī gan sports, gan atpūt, nu, viss tāds ļoti pozitīva auriņa un viss tāds. Kopā nav trenējušies, vienkārši ātrumā pēdējā mirkli vispār. Pieteicis komandu. No salasīt tā no tādiem, kas ir tādi vecāk gada gājumi un salasījies. Un viss sākās kaut kad, zinājām, ka no organizators taisa šī tāda pasākuma un nu, domājam, varētu piedalīties, jo nu, mēs paši sportojam diezgan bieži, spēlējam gan basketbolu, gan volejbolu, gan futbolu. Un tad domājām, jā, salasījām, var teikt, no katras volejbolis dažs no Ventspils volejbola kluba. Tad salasījām arī no basketbola kluba un nu, tie, kas spēlē basīt, un tā ar mums radās OC Ventspils. Trīs bumbu spēlēs piedalās tikai puiši, bet nav izsākts, ka jau nākamajās sacensībās būs arī daļā dzimuma pārstāvis. Tikai puišis skatos piedalās, vai arī meitenes? Varēja arī meitenes. Mēs cerējām, ka kādā komandā pieteiksies, bet laikam ir tur pie tā nolikuma nedaudz jāpiestrādā, jo nu, kāda komanda neriskēs varbūt ņemt, jo redzam, ka ja dienā vairākas spēles, tas ir fiziski arī diezgan grūti un pie tā ir tad vēl nākušajā gadā jāpiestrādā. Sacensības norisināsies 4 dienas. Vakar un aizvakar noslēdzās minifutbola sacensības, un par šī posmu uzvarētājiem kļuva komanda Dacik un Ko. Pēc tam 14. jūlijā stāvlaukumā pie Olimpiskā centra basketbola hālas ieejas notiks strītbola mači. Savukārt noslēdzošā disciplīna volejbols notiks 23. jūlijā Ventspils pludmales volejbola laukumos. Gita Mārtiņsone, Indža Žodziņš, Kurzemes televīzija.